26. jūnija naktī Hersonas apgabalā Ukrainas dienvidos sabruka Kahovkas hidroelektrostacijas aizfrost uz Ņepras upes, un tā rezultātā no Hes ūdens krātuves izplūdu tiešām milzīgs daudzums ūdens, kas aplūdināja desmitiem apdzīvotu vietu. Ukrainas valdība vēsta, ka Hes aizfrost uzspridzināja Krievijas karaspēks, kas kontrolēja strateģiski svarīgu objektu, tikmēr Krievijā valdošais režīms noliedzis jebkādu saistību ar Kahovkas Hes iznīcināšanu. Un tāpat katru dienu Ukraina piedzīvo jaunus Krievijas raķešu uzbrukumus. Bojā arī civiliedzīvotāji. Par visu aktuālo sarunu šorīt esam aicinājuši zemesardzes komandieru pulkvedi Kasparu Pudānu. Labrīt! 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 Ja runājot par pagājušās nedēļas notikumiem, vakar Ukrainas aizsardzības ministra vietniece Hanna Maļara paziņoja, ka Krievija pārvieto savas kaujas spējīgākās vienības no Hersonas virziena. Vai šis fakts jau liek ko skaidrāk secināt par Kahovkas hidroelektrostacijas uzspridzināšanas faktu? Iespējams, ka tas arī bija viens no tiem mērķiem, lai samazinātu apjomu vai frontes līniju, kurā Krievijas pusē būtu jāaizsargājas, bet tāpat tas liecina par tādu varbūt īsredzīgu un netālredzīgu plānošanu. Jo, ja tas bija tā plānots, tad tāpat tas ir tikai īstermiņa risinājums. Jau tagad vairāki analītiķi varbūt liecina par to, ka šis teritorijas, kas bija augšpus dambja, ja, tagad pēc dambja uzspridzināšanas, tad vairāk jau varbūt tiek atūdiņotas un taisni palielina to iespēju viņus forsēt un veikt patiesībā. Tas dod priekšrocības tieši Ukrainas pusē. Es domāju, drīzāk nevis tas ir variants, bet tie uzbrukumi visā teritorijā un vairākās teritorijās tieši Zaporižas apgabalā un varbūt arī Doņeckas apgabalā liecina par to, ka varbūt arī Krievijas puse nojauš tos galvenos virzienus, kas varētu būt uzbrukumam un pieņem. Bet vienlaicīgi domāju, ka arī Ukrainas puses mērķis arī bija šīs pagājušās nedēļas, vēl pagaidām, es teiktu, tikai uzbrukuma sākums, jo projām ir izlūkot, meklēt vājās vietas, iespējams maldināt, jo, manuprāt, vēl tas galvenais trieciens vēl tikai sekos. Jā, nu, Doņeckas apgabala frontē pagājušajā nedēļā Latvijas televīzijas sastaptie ukraiņu karavīri teica, jāiet tikai uz priekšu un uzvara būs mūsu, nu, tajā savā garā, protams. Kā šobrīd ir ar to iešanu uz priekšu, vērojot tik tiešām Ukrainas armijas šīs te pretuzbrukuma darbības? Ir no tās informācijas, kas, protams, ir daudz un dažādi, kā šeit tika pieminēts, varbūt arī un pilnīgi saprotami uzbrukumu un kara darbībā šīs informācijas vakums vai arī neskaidrība, bet to, ko var identificēt visam, tad kādi 3-4 galvenie virzieni arī tiešām šobrīd atklājas. Tie joprojām ir taktiski, varbūt, virzieni, kur komandieriem, es domāju, ir dot pietiekama rīcības brīvība, lai viņi paši izvērtētu, kur viņi darbojās un cik tālu viņi varētu iet. Tie virzieni ir ap Bahmutu. Ja, tur viens no argumentiem varētu būt, kāpēc Bahmuta, tāpēc, ka visos iepriekšējos mēnešos iespējams Krievijas puse ir novājināta, un tur aizsardzība nav nemaz tik spēcīga, jo viņi vairāk pamatā bija paši darbojušies uzbrukumā, nespējot sagatavoties aizsardzībai. Un tad divi citi virzieni vairāk izskatās jā, tieši uz robežas starp Doņeckas un Zaporižas apgabalu. Ja, tur viens virziens, kas velk vairāk uz Mariupolis, tātad uz jūras pusi, un otrs vairāk Zaporižas rietumu, apgabala rietumu pusi, kas vairāk uz Melitopolu. Katrā ziņā tas arī iepriekš bija daudz, kur teikts, ka tāds strateģiski nozīmīgs panākums pretuzbrukumam, protams, būtu šī sašķelšana. Ja, tātad tā izlaušanās līdz Melnai jūrai un Krievijas spēku sašķelšana. Tātad nebūs tāda viena liela operācija, bet teiksim, dažāda intensitāte dažādās vietās. Ja? Nu, tas ir tas, kas šobrīd. Es neteiktu, ka mēs to neredzēsim nākamajā fāzē, kas būtu uzbrukuma, ka tas varētu pārvērsties kādā vienā galvenajā triecienā, kur vai nu jau ieplānot šobrīd ir, vai arī apstākļi vai priekšnoteikumi radīs šo iespēju izlausties tālāk. Jo šobrīd patiesībā cīņa vairāk ir tiešām tā grūtākā fāze ir pirmo aizsardzības līniju izlaušanās. Jā, bet to, ko es redzu, ko mēs, man liekas, varam redzēt, vēl mēs neredzam visas tās astoņas vai vairāk brigādes ar mehanizēto tehniku, kas ir sagatavotas un gatavas uzbrukumam. Jā, ka jūs teicāt, šī sākuma grūtākā fāze, nu, protams, ļoti hipotētiski, un tomēr, cik lielus zaudējumus ukrainietis varētu nest, nu, cik lielu postu, teiksim, uzbrūkošajai pusē, kas mēģina šo ofensīvu veikt, tas parasti prasa? Nav tāda, nu,
Droši vien neskaidros. Neskaidros, nepateiks, bet tiešām tā ir viena no sarežģītākajām operācijām – izlausties caur labi aizsargātām, sagatavotām aizsardzības pozīcijām. Mums jāsaprot, ka pēc otrā pasaules kara, man liekas, varbūt tikai Amerikas Savienotās valsts, varbūt Izraela ir tie, kas kādu līdzīgu veidu operāciju pēc tādu tiešām konvencionālu spēcīgu pretinieku ir veikuši. Tas prasa daudz atbalstu un jāsaprot, ka Ukraiņa atšķirībā no iepriekš minētajiem, ko es minēju, to veic pat bez gaisa atbalsta. Ja gaisa telpā kontrola nav nevienai no otrai pusē. Un tas, protams, radīs zaudējumus, kas ir jāsaprot un jāpieņem, ka tie būs. To, ko mēs redzam, tā tehnika dotā tiešām palīdz, viņi kalpo tam mērķim. Ja? Tehnika varbūt tiek zaudēta, bet kas netiek zaudēts, ir karavīru dzīvības. Tā tehnika palīdz karavīru dzīvības noturēt un atkal doties viņiem kaujā. Tehniku var salabot, tehniku var vēl piegādāt, bet karavīru dzīvības ir tas, kas būtiskākais ir Ukraiņiem. Kāda ir Krievijas vienība rīcība pat labā un ko var prognozēt par to viņu stratēģiju turpmāk? The New York Times medijas vēsta, ka veiksmīga, Ukrainas pretuzbrukuma gadījumā Putins varētu izsludināt jaunu mobilizācijas vilni. Šobrīd tāda identifikācija nav. Pagaidām nezinām, vismaz precīzi, kuri visi iepriekš mobilizētie bijuši apvienot. Skaidrs, ka viņi šobrīd taktiski darbojas savās aizsardzības pozīcijās, ko viņi ir ieņēmuši tādu gluži lielu paniku vai zaudējumus morāli vai teritoriālus. Mēs neredzam, kāda bija pagājušā septembrī tieši Luhanskas apgabalā, kur, protams, bija daudz vājāka šī aizsardzība. Bet skaidrs, ka morāli, un tas ir tas būtiskākais, kas ietekmē šīs kaujas, ir šī atšķirība starp karavīru morāli. Jā, kāda ir Ukraiņu karavīriem, tas skaidrais mērķis, par ko viņi karo. Un iespējams tas, kas pietrūkst Krievijas pusē karavīriem, kuri varbūt nav par to pārliecināti, viņi redz strīdus, iespējams, arī savā militārajā vadībā, ja, un neredz to īsti motivēšanu un mērķi, kāpēc viņi to dara. Un, man liekas, tas būs izšķirošākais faktors, kas ietekmēs tālākās kaujas, kas nebūs vieglas un nebūs arī īsas. Cik apmēram ilgi varētu būt šī fāze, kad Ukraiņa, teiksim, meklē, testē Krievijas puses vājās vietas un cenšas pārlaust arī nostiprinātās aizsardzības pozīcijas? Es neņemšos to prognozēt. Tas, protams, būs tiešām no priekšnosacījumiem atbilstoši, kad līdzīgi kā vispār uzbrukumu komandieri pieņēma šo lēmumu uzsākt, tad es domāju, viņi aktīvi sekos līdz tai informācijai, ko viņi saņems no vienībām. Kāda būs attiecīgā situācija, lai pieņemtu lēmumu par nākamo fāzi. Tas varētu būt nedēļas, dienas, nedēļas, mēneša jautājums, varbūt nē, jo tas tomēr ielgstot šai uzbrukuma operācijai, protams, tas nogurdinās spēkus un vienkārši prasīs viņus jau nomainīt. Protams, visiem šiem notikumiem sekosim līdz. Vēl gribam pajautāt par to, kas te pat pie mums. Kā jūs teiktu, kāda plānota šī vasara zemessardzei, kas jāpaveic, uz ko koncentrēsieties? Vasaras vienmēr mums zemessardzei, protams, aktīvu apmācību laiks un periods, kad mēs veicam gan pamatapmācību jauniem zemessargiem. Šobrīd uzsāktas vairākas apmācību nometnes. Bet uzsvars paliek arī viss iepriekšējo spēju saglabāšana, veidošana. Un mans uzsvars vairāk uz šiem gadiem un nākamajiem un šogad jau arī ir tiešām veidot tādas pilna mēroga visaptverošas mācības, kur mēs trenējam ne tikai sevi, ko mēs vienmēr esam darījuši, bet radam to platformu, vingrinājumu platformu arī daudziem citiem, kas ir iesaistīti valsts aizsardzībā, civilā aizsardzībā. Šī mēneša sākumā mums jau bija viens vingrinājums šeit Rīgā ar plašu iesaisti gan no slimnīcām, neatliekamās medicīniskās palīdzības, citiem glābšanas dienestiem. Līdzīgs vingrinājums būs arī šajā nedēļas nogalē Vidzemē. Un tas ir tas mērķis, ko mēs gribam darīt, vingrināt arī visas vasaras laikā. Un principā tas ir kā sagatavošanās posms, tād jau zemākā vienība līmenī gatavošanās savam eksāmenam, kas būs ikgadējs eksāmens septembrī un oktobrī. Ikgadējās mācības namejs, kur mēs tad visi vienoti kopīgi varēsim pārbaudīt savas sasniegtās spējas. Un otrs virziens aktīvi, protams, mēs mācāmies to, ko mēs redzam no Ukrainas aktīvi un attīstam arī tur daudzas gan izmaiņas taktikā, varbūt, gan arī tehniskajos līdzekļos, ko iegūstam. Protams, viens no aktīvākajiem, ko mēs kā zemessardze savām spējām zināšanām varam darīt, protams, ir šo bezpilotu spēju
īstenošana, kur mēs ļoti aktīvi arī ņemam pieredzi no Ukrainas puses un aktīvi zemesargi, kas gatavi izmantot savas zināšanas, savas ierīces, lai tikai mēs kļūtu arvien jaudīgāki. Kā šobrīd ir ar iedzīvotāju interesi pievienoties zemesardzei? Tā turpinās, joprojām piesakās jauni interesanti pilsoņi, kas ir gatavi apgūt šīs zināšanas un iestāties zemes